Tā, mīļie draugi, mēs braucam tagad, patiesībā es braucu, un es jums parādīšu to, tās to vietu, kur es braucu, pa Kleistu ielu Rīgā. Jā, šī ir Kleistu iela, diezgan dzīva un aktīva iela, un to, tās jūs paskatīties, kāda šī iela izskatās naktī. Nu, faktiski tā ir ļoti bīstama un tumša iela. Es tūlīt tās pārslēdzu jūsu uzmanību uz to, kā tas izskatās. Tā, beidzās gaisma, un es ieslēdzu tālos uguņus, ja, mana kamera ir uzgriezta uz maksimālu jūtību, un te jūs kaut ko mēs varam redzēt. Ja. Patiesībā man liekas, ka tas, ko rāda ekrāns, ir labāk nekā tas, ko mēs redzam dzīvē, ja, jo ir uzgriezta ārkārtīgi liela jūtība. Ja. Redziet, neviena marķējuma uz ielas, ja, nekādu atspīdžošo, atstarojošo joslu, nekāda apgaismojuma. Tā ir iela Rīgā, kur sliktos laika apstākļos uz šīs ielas ir ārkārtīgi grūti pārvietoties. Un tā kā mēs atrodamies Spilves pļavas teritorijā, tie ļoti bieži ir migla, un šī ir ļoti bīstama vieta. Rīgas domē pa visiem šiem gadiem nav iedomājusies, ka te var kaut ko nu, vienkārši izdarīt tā, lai te braukšana būtu drošāka. Un mašīnu bojājuma avārijas šeit nav retums. Es pats esmu uzsits bedrēs smagi diezgan riten, un man radinieki, braucot pie manas, ir mazliet apskādējuši mašīnas. Nu, lai dzīvo un sveiciens tam puisim ar brillītēm, kurš daudziem no jums liekas, ka daudz ko dara šeit, šajā pilsētā.